Labvakar! Kamēr pie mums pavasarīgi silti un saulaini laikapstākļi, tikmēr Itālijā pēdējo 48 stundu laikā gan pamatīgi sasnidzis. Cilvēki steigušies arī iemūžināt to fotogrāfijās un dalījušies ar tām arī sociālajos tīklos. Piemēram, šo fotogrāfiju autors raksta, ka sniega segas biezums sasniedz aptuveni 1,5 metru. Tādi laikapstākļi Itālijā, bet tagad gan par laikapstākļiem tepat pie mums Latvijā. Nakts laikā debesis būs daļēji mākoņi, bez nokrišņiem. Mazliet vēsāka nakts valsts austrumos – -2, -4. Valsts centrālajā daļā – -1, -2. Mazliet siltāka nakts gaidāma Kurzemē – no -1 līdz +3 grādiem. Un naktī saglabāsies dienvidaustrumvējš – 5 līdz 11 metri sekundē. Rītdiena ir gaidāma saulaina un arī silta bez nokrišņiem, lai arī kādā brīdī debesīs parādīsies pa kādam mākonim. Visā valstī gaisa temperatūra paaugstināsies no +12 līdz pat +15 un dienas laikā saglabāsies dienvidu austrumvējš 8 līdz 12 metri sekundē. Medicīniskais laiktips rīt otrais un tas būs labvēlīgs. Rīgā nokrišņi nav gaidāmi nakts laikā ap 0–2, dienā spoži spīdot saulei no 14 līdz pat 16 grādiem, kā arī dienvidu austrumvējš 4 līdz 11 metri sekundē. Turpmākās divas dienas ir gaidāmas jau mazliet mākoņaināks un ir gaidāms arī lietus. Svētdienas naktī -3, +3, debesis būs daļai mākoņainas, bet nakti vēl aizvadīsim bez nokrišņiem, savukārt dienas laikā debesis daļai mākoņainas, šur tur īslaicīgs lietus, bet diena gaidām silta no 6 līdz 14 grādiem un lēns dienvidu austrumvējš 4 līdz 8 metri sekundē. Pirmdienas naktī -2, +5, dienas laikā no 4 līdz 13 grādiem. Pirmdiena gan ir gaidāma lietaināka, nevien naktī daudz vietu gaidāms lietus, bet arī dienas laikā. Un dienā saglabāsies ziemeļrietumvējš 5 līdz 8 metri sekundē. Laikziņās šobrīd tas viss, palieciet kopā ar Latvijas televīziju. Plašāk par laikapstākļiem stāstīšu Panorāmā. Visu labu!